Re! Viss ēters ir te! Šodien uzticības balsojumu neizturēja Ozolnieku novada domas priekšsēdētājs Zēns Liepiņš no Latvijas reģiona apvienības. Lai gan iesniegumu bija parakstījuši tikai 5 deputāti, pār viņa atbrīvošanu nobalsoja 9, pamatojot to ar Liepiņa vienpersonisko vadības stilu un demokrātijas principu neievērošanu. Tajā pašā sēdē tika ievēlēts jaunais priekšsēdētājs ar uzņēmējdarbību saistītājs Andris Ozoliņš no Latvijas zaļās partijas un vairāk Zemgales televīzija. Bez garām debatēm Ozolnieku novada domas deputāti šodien ar 9 balsīm par 3 pret un 2 atturoties no Ozolnieku novada domas priekšsēdētāja amata atbrīvoja Dainu Liepiņu, kā galveno argumentu apvērsuma ierosinātāji minēja domas darba necaurspīdīgumu un demokrātijas trūkumu. Mācījuši deputāti galvenokārt opozīcijas pārstāvju interešu klaju ignorēšanu un novērojas arī vispār demokrātijas trūkumu darba organizācijā. Nu jau no amata atbrīvotais domas priekšsētājs pārmetumiem nepiekrīt, bet uzskata, ka viens no iemesliem esot pašvaldību vēlēšanu tuvošanās un nesaprašanās nosakot prioritātes šā gada budžetā. Galvenā pretestība jau sākās tajā brīdī, kad netika apstiprināts divu deputātu Vēvera un Valērta lobētā upes ielas asfaltēšana 1,2 km garumā. Netika apstiprināta deputāti, es neatceros, kurš mandalas arī Ozoliņa kungs bija tas, kas pats uz Jaunzemju kapceļu gribēja vēl tālāk turpināt, kur principā apdzīvotības nav nekādas un vajadzēja asfaltēt. Un uz aizrādiem, protams, ka vajag visus ceļus noasfaltēt un taisīt ir prioritātes un ir iespējas. Pēc balsojuma par Liepiņa kunga atbrīvošanu no amata visi 3 no Latvijas reģiona apvienības ievēlētie deputāti sēžu zāli atstāja, bet Miķels Rēdliks arī paziņoja par deputāta mandātu nolikšanu. 2,5 gadu laikā ir izdarīts ļoti daudz laba darba, līdz ar to es esmu neizpratnē, kāpēc šis darbs ir jāapstādina un mainoties tomēr varai. Tiem cilvēkiem, varbūt, es līdz galam neuzticos. Par jauno domas priekšsētāju ar 11 balsu uzticības mandātu no 12 tika ievēlēts Andris Ozoliņš, kurš vēlēšanās kandidēja no Latvijas zaļās partijas. Jaunais priekšsētājs ir viens no tiem, kurš 2017. Gadā priekšsēdētāja amatam atbalstīja Dainu Liepiņu, bet tagad domas esot mainījis. Pirmais gadījums, kad bija vienpersoniska lēmumu pieņemšana bija saistībā ar Ozolnieku vidusskolas direktoru kandidātu izskatīšanas procesu. Viņa prāt, lai arī līdz nākamajām pašvaldības vēlēšanām, kurās Ozolnieku novads visticamāk vairs nebūs atsevišķs novads, ir palicis tikai 1,5 gads, vēl esot gana laika, lai parādītu, kas strādāt var arī citādi. Uzrunāti iedzīvotāji par pārmaiņām domē gan lielākoties nebēdājas, nepriecājas, jo par vietvaras politiķu peripētijām nemaz īsti neinteresējoties. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.